Vēl nebijušas sajūtas Rīgas motormuzejā. Šeit manāma liela rosība. Muzeja vīri skraida apkārt un kaut ko cītīgi plāno. Tehnika tiek pārbīdīta, darbiniekos manāms stress. Viss tiek palēnām šķirots un krāmēts. Iemesls – krietns. Rīgas motormuzeja ēka dosies garā rekonstrukcijas procesā. Taču pirms tam apmeklētājiem tiek izrādīti labumi no tumšākajiem muzeja kaktiem. Izstādē – lielā pārvākšanās jeb Jurģi Rīgas motormuzejā. Pārvākšanās, kā katrs no mums zinām, vienmēr ir saistīta ar kaut kādām lielām problēmām, ar lielu haosu, ar lielu nekārtību, bet arī ar daudz ko ļoti interesantu. Jo daudz ko atrod kaut kur atvilknēs dziļās vai kādās noliktavās, un tā ir arī mums. Rīgas motormuzeja vīri izstādē sarūpējuši gan apmeklētāju acīm vēl neredzētus spēkus, gan tādus, kas glabājušies muzeja krātuvēs un restaurācijas telpās. To starpā gan dzelžu kaudzītes, gan pilnīgi jauni un nelietoti automobīļi. Šī mēneša ietvaros mēs esam lielu daļu iekļāvuši ekspozīcijas zālē, un sanāk tā, ka nevis tikai viena telpa ir kā izstāde, bet viss muzejs ir pārtaps lielā izstādē, jo šie eksponāti ir izvietoti dažādās muzeja vietās ar klāt pievienotām norādēm. Tāda laba lieta ir pilnīgi jauni eksponāti. Tātad pilnīgi jauni motocikli, automobīļi nekad nelietoti. Tādi ir arī mūsu muzejā krājumā bijuši, jau ilgus gadus atradušies, un mēs parasti viņus tā pietaupījām ar domu varbūt kādām izstādēm, varbūt lai nostāv vēl kādu laiku, jo daudz no viņiem ir diezgan jauni, ir 90. Gadu sākumā ražot, tātad pat vēl bieži vien sastopumu uz Rīgas ielām. Varbūt šis ir tas īstais brīdis, kad to arī parādīt, un tad mēs esam izdarījuši, un šajā telpā, kur mēs šobrīd atrodamies, ir tieši šo te jauno automobiļu motociklu izstādi. Citās zālēs būs redzami no restaurācijas darbnīcām izvilkti spēkreti, kas ir daļējā restaurācijas formā. Tas arī ir gan interesanti apmeklētājiem. Redzēt, kā tad ir šis te, kā notiek restaurācijas darbs, cik tas ir smags darbs, ko īstenībā restaurē, cik nopietni tas tiek darīts, kā arī daži tādi ļoti vēsturiski automobīļi. Kā izstādes rozīnītes jāmin, PSKP ģenerālsekretāra Leonīda Brežņeva Mercedes, vēsturiskais Cadillac Fleetwood limuzīns, kas 70. Gados kalpojas ASV vēstniecībai Maskavā, kā arī vairāki padomju savienībā ražoti un reti sastopami automobīļi. Taču manu sirdi visvairāk aizkustināja 1989. Gada Java motociklus un blakusvāģus, kuri joprojām stāv iepakoti tādās kā kastēs. Pats interesantākais, kā izjauktā veidā, jo neviens līdz šim tos nav salicis. Izstāde lielā pārvākšanās jeb Jurģi Rīgas motormuzejā būs aplūkojama līdz 15. Aprīlim. Pēc tam visi spēkrati no motormuzeja tiks izvesti, lai šeit darbu varētu sākt celtnieki. Taču galvenais jautājums šajā procesā ir, kāpēc Rīgas motormuzejam jāveic rekonstrukcija. Muzejs ir ļoti interesants un arī šobrīd cilvēkiem patīk. Un šeit var labi apskatīt dažādus interesantus automobīļus, bet mums gribas, lai muzejs būtu patiešām īsts piedzīvojums katram, kas šeit atnāk, lai šeit varētu dzīvot veselu dienu un aiziet mājās ar patiešām tādu lielu gandarījumu sajūtu. Tas ir galvenais mērķis, kāpēc notiek rekonstrukcija. Bet, protams, ka to var realizēt tikai labās tam atbilstošās telpās. Un šeit, protams, ir mazliet arī šīs saimnieciskās lietas, šīs praktiskās lietas, jo muzeja ēka ir novecojusi, visas komunikācijas ir novecojušas, un, protams, ka tas viss ir jāatjauno. Tikai nesatraucieties. Nebūs tā, ka šī gada laikā cilvēki nevarēs redzēt motormuzeja eksponātus. Spēkrati tiks pārvesti uz lielu, modernu, labi iekārtotu noliktavu, uz kuru organizētās grupās varēs nākt apmeklētāji. Iespējams, izvietojums būs citāds, bet spēkrati būs visi. Rīgas motormuzeja ēkas rekonstrukciju plānots uzsākt jau aprīļa beigās. Un paredzēts, kā muzejs atkal savas durvis apmeklētājiem vērs jau pēc pusotra gada.
Tagad īsa reklāma, bet pēc tam DJs un autosportists vienā personā – Mareks Dainis jeb X-Dabejs. Toties raidījuma izskaņā uzzināsim, kas tās pa kartiņām rallijā. Ātruma cilts. Rats ratā ar Rīgas motormuzeju.